redziet, pareizi ir teicis, ka nav jūrnieka profesijas nav. Tā nav profesija. Tas ir dzīves veids. Tas ir dzīves veids. Un tādēļ, nu, tiem, kas nu, ar jūru nav saistīts krastā, kas krastā ir īri, tā dzīve, saka, jā, tā viņš tiešām ir. Bet viņiem, nu, teiksim tā, kā tajā dziesmā bija, kad sievietei nav lemta saprast vīrieti, ja? Tā, parasti cilvēki, kas dzīvo tā krasta dzīve, viņiem jūrnieku saprast ir praktiski ar neiespējami. Jā, un tā kā es arī esmu to visu saistīts, es pat, ja man krasta, nu, pat brāļi vai kas prasa, kā tur pa jūru, es atrunājos un nestāstu, jo, nu, nevar izstāstīt to, ja, kas ir pārdzīvots, kas ir izjūs, vai ne. Nu, un vēl viena lieta, kad arī patiesība, ja, redziet, visi dzejoļi, visi skaisti apdziedātie, apdziedātā jūra, ja, ir no krasta darīts. No krasta. Cik tā jūra skaista, cik viņa laba un tā. Mēs, kas tieši jūrā esam, mēs izbaudām, kā viņa tiešām ir. Cik viņa var būt nikna. Ja? Kā ar viņu iznāk, nu kā to grūti pateikt, vai mēs ar viņu cīnījāmies vai necīnījāmies vai ne. Nekad nevar teikt, ka jūra mums bija ienaidnieks. Ja? Bet visādi gadījumi notika. Valdījāt jūru. Nu, un ar Andrēs iepazinos jau, kā saka, pašos, kā saka, tajos gados jau, teiksim, īstos brieduma. Tas arī bija 90. Gados, kapteiņu bija kursi, un tur, tā kā latvieši bija ļoti maz kapteiņi, Latvijas kuģniecībā, katrā ziņā. Nu, varēs pirkstiem saskaitīt, jo bija visa tā atsījāšana. Un kur tikai varēja kaut ko atrast, tur piesējās un nelaida, vai ne? Bet tā kā es saku, latvieši bija maz, tad mēs kursos gadījāmies, ka mēs divi latvieši. Nu, tas skaits, ka mēs vienmēr latvieši savā starpā kontaktējās. Un tā Andres tā pamazām, ka viņš no Koknesis ir. Nu, es ar no šīs puses, kā saka, zimis gan es šeit neesu, Jelgavā zimis, bet visu bērnību, Koknesē vidusskolā gāju, vai ne, un šajieni braucu, te tēvs, māti dzīvoja viss, strādāja Vecbebros, un jā, brauc Andrim garā tieši bija. Tagad brālis tur ņemās. Nu, un es, kā saka, braucu te pie brāļa, vienmēr pie Andrija piestāja parunāties. Nu, kamēr es braucu vēl jūrā, Andris ātrāk aizgāja krastā, tikmēr daudz nestrīdējāmies, jo es jūrā būdams ar politiku nezināju neko. Bet tā, kad es nonācu ar krastā, es ar to politiku sāku pētīt, kas šeit Latvijā īsti notiek. Na? Un tad mums pitā, kad iebraucu. Pa jūras vietām mēs nestrīdējamies, tur man viss skaidrs. Nu, mēs pat maz kaut ko, nu tā kaut ko atcerējamies, tā tāds moments, bet mums strīdi nekad nebija. Bet pa politiku gal. Nu, to es zinu, kā mēs tur sēdējām, soliņām un strīdējamies, jā. Nē, man pat atceros tādu, ka man Imants, viņa arī studiju biedris no jūras skolas. Pazvana saka, tu tur tieši brauc garā Mandrī. Tu ar viņu parunā, ko viņš ir izdarījis? Es saku, ko viņš ir izdarījis? Viņš par Šleseri nobalsoja. Nu, tad es braucu te karā, es jau piestāju, man uzdāju cīmēt audzināku darbu. Nu, un tad viņš bija gan nelaimīgs. Nu, cik tā var, man jau Imants ņēma jau priekšā. Nu, ko tad tu vēl? Bet viņš bija tik ļoti godīgs pret sevi un pret citiem. Jā. Jo, teiksim tā, pa priekšu jābūt godīgam pret sevi, lai varētu būt godīgs pret citiem. Un viņš tāds bija.
Viņš tieši konkrēti pateica, a, ko es varu, par kuru balsot. Es jau nezinu, es jums nepadīju, es tikai ko informāciju dabūju. Un to es godīgi, bet visu rakstīt, cik viņš labs, neviens neraksta, ka viņš slikts. Kāpēc man nepalsot? Nu, redziet. Tā kā tāda tā dzīve ir. Un Andrejs, cik es viņu ar tā manī, viņš nebija no lieliem runātājiem. Nebija, ja, rūti, ja. Nu, jūrnieki jau tādi starp citu arī ir. Tie lielie runātāji jūrā, viņi ar izbraukt, viņi ātri izkāp krastā. Ja? Jo mums tā runāšana, mums vajag darīšana. Darīšana. Tā kā, žēl, ka tā ir, Andris jau, kā saka, nesen ar viņu vēl runājos, varēja. Vēl viņš bija optimists, ar citu, ļoti liels optimists. Kaut kā viņš pa to slikto dzīves pusi pat neredzēja. Nezinu, es viņam mēģināju gan parādīt, bet viņš negribēja redzēt. No. Un tā viņš bija. Nu, tagad viņš tur guļ arī pie ūdeņu, kā saka, ar skatu pat uz Daugavu. Daugavas ūdeņi iziet jūrā, kā saka, visi ūdeņi iziet jūrā. Tā kā, nu, vieglas smiltis, Andrej. Vieglas smiltis. Kā jūs sauc? Sakiet, kā jūs sauc? Kā jūs godāt? Mani Pēters. Kapteins Pēters. Jā, jā. Tagad pakrāsim. Mm.